Šobrīd Liepājā pilnā sparā rit gatavošanās process otrās kārtas pieteikumam konkursā par titulu Eiropas kultūras galvaspilsēta 2027. Gatavošanās procesā netiek apskatīta un attīstīta tikai kultūras nozara. Potenciālais kultūras galvaspilsētas status liek uzlabot ekonomikas, izglītības, zaļās domāšanas jomas, kuru augļus plūksim vēl vairākus gadus. Viena no galvenajām komponentēm katras pilsētas attīstībā ir sabiedrības līdziesaiste, proti pašiedzīvotāju izteiktas domas par dzīves vidas uzlabošanu, izmantojot sabiedrības iniciatīvu platformas un dažādus seminārus. Sabiedrībai būs, cilvēkiem, liepājniekiem būs iespēja realizēt savas personīgās idejas, sanākt kopā kaimiņiem ar kaimiņu, šeit arī Liepājas apkaimēs un mikrorajonos, ne tikai centrā, ne tikai profesionālajā mākslā. Tas ir domāts tieši tā, sanākt kopā, runājot, diskutējot, apspriežot dažādas tēmas par vērtībām, kas ir mūsu programmā, gan to, kas mums ir Eiropa, kas mēs esam Eiropai, gan to, kas ir Liepāja, kāda mums ir Liepāja, kas ir Liepājas centrs, kas ir Liepājas apkaimes, gan arī par dažādiem jautājumiem, kas saistās ar ekoloģiju, vidi, ar nākotni, ar digitālām tehnoloģijām, bet arī vienkārši iepazīties tīri cilvēcīgi ar cilvēkiem, kas dzīvo šinī kāpiņu telpā, tanī kāpiņu telpā. Viena no galvenajiem sadarbības partneriem kultūras galvaspilsētas pieteikuma gatavošanas procesa ir nevalstiskās organizācijas, kuras jau izsens ir sabiedrības līdziesaistes stūrakmeņi. Organizācijas nāk talkā ne tikai ar savu pieredzi, bet jau ar labiem padomiem, kā labāk sniegt iespēju iedzīvotājiem paust viedokli par viņiem svarīgām tēmām. Jau tuvāko nedēļu laikā iedzīvotājiem attālināti būs iespējams piedalīties 4 dažādos diskusiju semināros par aktuālām sabiedrības līdziesaistes tēmām. Piemēram, 23. novembrī paredzēts diskusiju seminārs vai tradicionālā līdzdalība ir mirusi, bet 3. decembrī plānots seminārs aktīvajiem mikrorajonu iedzīvotājiem – Nemiers manā pagalmā. Tie pašvaldi līdz šim un arī turpmāk daudz strādās ar nevalstiskām organizācijām. Tas šis ir tāds viens tāds mazs solīts, kur mēs mēģinām izkāpt no rāmjiem, un šie diskusiju semināri tiek organizēti ļoti dažādām iedzīvotāju grupām. Tas nozīmē, ka nav jābūt vienmēr tikai nevalstiskai organizācijai, kas tiešām ir aktīva, bet varbūt arī vienkārši cilvēki, kur var piedalīties šajos diskusiju semināros, un tas būtu arī tā, ka tāds, nu, tāds Tā būtu tāda atbalsta platforma, lai cilvēki būtu aktīvāki. Tāpat aktīva Eiropas kultūras galvaspilsētas pieteikumā piedalās arī biedrība Rada Vidi Pats, kuras ikdienas darbība ļoti veiksmīgi pārklājas ar pieteikumu koncepciju. Proti biedrības iepriekš veidoties semināri, aktivitātes, piemēram, velobraucieni un dažādas diskusijas liek iedzīvotājiem aizdomāties par sabiedrībā svarīgām tēmām. Mēs cenšamies atgādināt un varbūt gan sapurināt gan paši sevi, gan varbūt arī iedzīvotājs, ka hei, pilsētā notiek kaut kas šāds, mēs ar to esam mierā, neesam mierā, vai arī manā pagalmā notiek kaut kas, vai manā, nezinu, mājā, manā ielā. Ko mēs ar to darām? Vai mēs pukstam komentāros, vai arī mēs uzrakstam iniciatīvu, piemēram. Kultūra tāds diezgan veiksmīgs, ļoti veiksmīgs rīks, kā runāt par dažādiem jautājumiem, kas ir ne tikai ar kultūru saistīti, caur kultūru taču un māksla runā par dažādām lietām, tostarp daudzām, kas ir svarīgas sabiedrībai un sāpīgas pat sabiedrībai. Tā kā kultūra ir ļoti veiksmīgs rīks, lai to darīt, un arī mēs pēc pieredzes dažādiem arī kultūras pasākumiem esam centušies pievērst kaut kādam jautājumam uzmanību. Ar visām aktivitātēm sabiedrības līdziesaistes veicināšanai var iepazīties mājaslapā liepāja2027.lv.